Labdien, tauta! Nāku ar, jā, jūs redzat pēc tētla, nāku ar tādu skumju ziņu. Man ir straiks. Pēc, tas nu nav manis, nu, kad es kaut ko esmu izdarījis sliktu, manuprāt. Kad es esmu pārkāpis YouTube community guidelines, jeb YouTube noteikumus, saistībā ar, nu, kā jāuzvedās YouTube, ko tu drīkst likt, ko tu nedrīkst likt. Es uzskatu, ka es neesmu pārkāpis. Tā bija situācija ar uzkapājiem, kad mēs filmējam video Try Not To Look Away, kur man arī uzlika straiku, kur par laimi es dabūju nost diezgan ātri, bet man ir sajūta, ka šis netiks noņemts tik ātri. Kāpēc? Tāpēc, kad video ir ļoti vecs, runa ir par, jūs redzēsiet, video ir Kaspars pamet Funface TV. Tā bija situācija, kad Kaspars aizbrauc uz Grieķiju un nu, bija tā, ka tas prikols uztaisīts, kad Kaspars pamet Funface TV, atņēma naudu, blablabla. Un tas bija kā prikols. Un tajā laikā es sazinājos ar Norbertu, kad mēs vēl nedzīvojām nu, kopā šajā dzīvoklī. Un man bija ideja uzfilmēt tādu tā, ka komēdijas vidzi, kur es aizstāvu. Tā, ka, nu, Funface aizstāvu Norbertu. Un, nu, viss bija kārtībā līdz šim, tas es neatceros, kurš tas gads bija, man liekas, kā 2 gadi atpakaļ tas bija. Un jā, pēc 2 gadiem, vakardien, pulkstens apmēram kaut kur diviem, es skatos, man parādās, kad ir uzlikts straiks tam video, ka kāds ir viņu noflēgojis. Nu, tas nav pats YouTube, tas ir 100%, es vismaz domāju, ka kāds skatītājs, heiteris tad jau vairāk, es teiktu, ir vienkārši paņēmis un noflēgojis video ar domu, ka tas video ir taisīts, lai bulijotu, harēsotu, jeb nu, aizvainotu un draudētu Funface TV. Kaut tas video tika uzfilmēts kā komēdijas tipa video, nu labi, viņš bija tā kā nopietnis rends, bet viņš nebija nopietnis. Un man bija atļauj no Funface TV puišiem, tā kā jā. Un jā, vienkārši YouTubes, kā YouTubes, forša platforma, the best, paņēma vienkārši, un nu, viņi jau nesprot latviešu valodu, viņi noteikti ieraudzīja to vienu flēgu, jo nu, vairāk es ticu, ka tas nebija, kad vairāk cilvēku tagad izdomā, oh, doj. Nu nē, tas noteikti bija viens cilvēks, un YouTubes noteikti, nu nesprotot latviešu valodu, domāja, nu jā, nu tas noteikti tam ir pamats, un viņi uzlika man straiku. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka LV Jerāns kanālā nebūs Fortnite stream. Kā jūs redzējāt, pēdējā laikā bija Fortnite stream, un kas bija diezgan nu, daudz skatījās, daudziem patika, bija forši, forši pavadījām laiku, bet tagad nebūs. Un nu, pārsvarā YouTube tā kā, nu, izskata un izvērtē, bet nu, manuprāt, tiem kanāliem, kas nav angļu valodā, tas ir 50-50 iespēja, kad YouTube vienkārši domās, nu labi, nē, neliksim, vai arī viņi domās, nu jā, gan jau, ka tur tā arī ir, un uzliks man vienkārši tupi straiku. Un jā, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ja es strīmošu, tas būs LV Jarāns 92, es negribu lehā strīmot, jo man bail, ka notiks tas pats. Un jā, ja būs strīm, būs LV Jarāns 92, tur es strīmošu vai nu to pašu Fortnite, vai nu kaut ko citu. Bet, jā, skatītāji, tā kā aprakstā ir links uz LV Jarāns 92, jūs varat iečkot, nu, tiem, kam interesē stream. Es nespiežu nāk skatīties tos, kur negribu skatīties, kuriem neinteresē, nu, mani stream, tad nenāciet. Bet tiem, kuriem interesē, tiem, kur skatās katru streamu, kuriem, varbūt ne katru, in general, kur skatās, kad ir laiks, droši nāciet, abonējiet. Un tas ir diezgan traģiski, man pazūd ticība, ne Latvijas, bet YouTube'am in general, un kā platformai, kad šeit nu, nav godīgums, kad kā, es nejauši nesaprotu, kur tur ir bulīsms, kur tur ir harassments. Skatītāji, droši piesakojiet LV Jarāns 92, un es nezinu, varbūt laika gaitā es pāriešu uz Twitch, bet, nu, tas būs laika gaitā un, jā, bet, nu, es nezinu. Skatīsimies, kā būs, jo man ir sajūta, ka nenoņems man to straiku šoreiz, nu, tik viegli, kā tas bija Try Not To Look Away Challenge, jo tur bija, nu, fakti, kad, ko es varēju likt priekšā un, nu, tad tas ir savādāk. Bet šeit, nu, tā kā YouTube nesaprot latviešu valodu, viņi domās stil, kad es tur
apceļu Kasparu, piemēram, vai Funface TV in general, un jā, nu, tā ir. Un šim video es noņemu komentārus tiem, kas, nu, žēl, saka, žēl, paldies jums, kad jūs, nu, tā kā atbalstiet, bet vienkārši noņem, ja būs daudz arī tupi, kas atkal strojks, nu, man to nevajag, es šitam vidikam vienkārši noņemšu komentārus nost, un tiem, kam ir interese, tie vienkārši droši aprakstā links dodās uz LV Jarāns 92. Tā kā tā, labi skatītāji, tas ir arī viss. Pagaidām LV Jarāns kanāls ir uz pauzes, jo man bēlas likt pat vidiks šeit un tam līdzīgas lietas. Jo ja viņas vienkārši noflēgos tāpat kā, nu, streams stabili nebūs tagad līdz straiks nebūs noņemts. Bet jā, tas ir arī viss. Un tiekamies kaut kad atā.